Izlaiduma laiks, Jāņi un dažādi vasaras gadatirgi ir visperfektākais laiks, kad radošajiem un darbīgajiem jauniešiem ir iespēja nopelnīt sev pirmo kabatas naudu, kā arī iegūt pirmās uzņēmējdarbības iemaņas. Taču kā nesalaist to visu dēlī, tirgojot pastaisītu putnu būri vai puķu pušķi vai arī zāļu tēju? To mēs lūkosim noskaidrot, kā arī pie reizes noskaidrosim, kas ir visefektīvākais nodokļu maksāšanas veids jauniem uzņēmējiem, kuri vēl tikai mēģina. Es teiktu, ka esmu diezgan radošs cilvēks un man patīk visu laiku kaut ko cept un gatavot, un es arī savus ražojumus esmu tirgojis skolas mārķiņdienas tirdziņā mazajās klasītēs. Bet tajā laikā par nodokļiem tā kā vispār nekas netika ieminēts, kā arī par ražošanas izmaksām. Viss nopelnītais to skaitījās kā peļņa. Kā tas nākas, ka jaunietis par nodokļiem uzzina tikai tad, kad ir jau pieaudzis? Jā, tas noteikti ir saistīts ar to, ka šobrīd skolās arī nav atsevišķi mācību priekšmeti, kur stāstīt par nodokļiem. Kaut gan arī, kad es mācījos, nebija tāda mācību priekšmeta atsevišķi. Cik es pat esmu ar jauniešiem runājusi, tad dzirdu pieminot mācību priekšmetu sociālās zinības, kur acīm redzot mazliet pie tā pieskaras. Jā. Kaut ko arī jaunieši mājās uzzina par nodokļiem, ka tādi ir, kad vecāki runā par tādām tēmām. Bet, principā, jaunietis, kamēr mācās un neuzsāk darba attiecības vai nav paredzējis kaut ko jau plānot par uzņēmējdarbību, līdz ar to interesi par nodokļiem nerodas. Tāpēc arī noteikti ir šis jautājums. Un te ir atbilde, kāpēc to uzzina tikai kļūstot pieaugušam. Bet pozitīvi ir tas, ka šobrīd ir programma Dzīvē gatavs, kurā arī valsts ieņēmuma dienests ir iesaistījies, un tad skolas izrāda interesi, un mēs braucam uz skolām un arī stāstam arī gan par algas nodokļu grāmatiņām, gan par nodokļiem, kā tiek maksāt no algas un tam līdzīgi. Jā. Ko prasa, to stāstam. Man vairākas draudzenes vasarā taisa arī savus mazos biznesiņus. Es zinu arī veiksmīgas kūku cepējas, vai dažas manas draudzenes taisa savus rotiņus un pārdod. Mēs, protams, par nodokļiem ar viņām neesam runājuši savās sarunās, tāpēc es nezinu, kā viņām iet ar to. Bet vai jūs tā īsumā varat pastāstīt, kā vispār var noformēt savu darbību valsts ieņēmuma dienestā? Jā, īsumā pastāstīšu. Saimniecisko darbību tiešām reģistrē valsts ieņēmuma dienestā. Tas viss notiek elektroniski. Mūsdienu elektroniskajā pasaulē, visās informācijas tehnoloģijās arī valsts ieņēmuma dienestam visam iet līdzi un viss notiek elektroniski. EDS, elektroniskās deklarēšanas sistēma, kur ir veidlapa par reģistrēšanos, kuru aizpilda, iesniedz un tik vienkārši aizpilda un iesniedz, un pāris dienu laikā ir atbilde par to, ka saimnieciskā darbība ir reģistrēta. Vai ir arī jāreģistrē saimnieciskā darbība, ja, piemēram, mani ģimene iet sēņot vai ogot, un pēc tam mēs savus labumus kaut kur pārdodam? Jā, ar ģimeni sēņojot un ogojot, nav jāreģistrē saimnieciskā darbība. Un nav arī nodokļu jāmaksā no gūtajiem ienākumiem. Jāsaka tā, ka sēņu un ogu laikā mežā cilvēki ir vairāk kā pilsētā. Tas ir lielisks veids, kā papildināt savu ģimenes budžetu. Jā. Bet ir niansīte. Var sēņot, ogot, savvaļas ziedus vākt un tam līdzīgas lietas, kas ir no dabas nākušas un lauksaimnieciskā ražošana. Ja kopējie gūtie ienākumi nepārsniedz 3000 eiro, tad nav jāreģistrē saimnieciskā darbība. Jā. Bet ja pārsniedz, tad, protams, reģistrējamies EDS. Kādi man ir tie galvenie soļi, ja es, piemēram, veidoju auskarus un es tos pēc tam gribu pārdot kādā tirgo? Jā, veidojot auskarus, tas nozīmē, ka tu radi preci ar nolūku viņu pārdot un gūt peļņu. Tātad tas pats stāsts par saimnieciskās darbības reģistrēšanos, EDS. Vienkārši ar saimnieciskās darbības reģistrēšanos vēl nekas, protams, nav izteikts, jo tev ir jāsaprot, vai tev ir izdevīgi to auskaru veidot un par kādu cenu tu viņu pārdosi. Tātad tur ir arī ietverta grāmatvedība, tirgus izpēte, cik citos veikalos vai citi līdzīgi tev, kas pārdod auskarus, kādas cenas viņi uzliek tam visam, jo tu iepērci izēju materiālu, tas kaut ko maksā, tāpat tu arī ieguldi savu darbu. Arī tas tev ir jānovērtē, jāspēj novērtēt, kāds tad būs tas gala patēriņa produkta cena, lai zinātu, vai tev ir izdevīgi to darīt. Tad tu veic uzskaiti, tātad ieņēmumi, turpretī ir izdevumi, un no peļņas tu maksā nodokli. Pēc tam, kad jau ir reģistrēta saimnieciskā darbība. Es esmu izpētījusi, ka ir 4 dažādi nodokļu maksāšanas režīmi. Vai jūs varat īsumā izskaidrot,
kas šī ir par režīmiem un tā kā raksturot viņus, kā arī vai jūs varētu, man lūdzu, pateikt, kurš būtu vispiemērotākais nodokļu maksāšanas režīms jaunietim, kurš vēlas tirgot savu paštaisītas lietas? Jā, ir 4 režīmi, piekrītu, bet šai tēmai, par ko tu man jautāji, par auskaru izgatavošanu, tikai 2 šie nodokļu maksāšanas režīmi īsti attieksies, jo tātad tie 4, viens ir patentmaksa, pareizi būtu teikt samazinātā patentmaksa. Tas neatbilst īsti šim. Jā, tad ir arī nekustamā īpašuma izīrēšana, tas arī nav tirzniecība, tas ir pakalpojums. Ir saimnieciskās darbības veicējs, kā pašnodarbināta persona. Šī jau ir viena no tām jomām, kurā var reģistrēt darbību, tad maksā nodokļus no peļņas. Minēju, ieņēmumi, mīnus izdevumi, un no peļņas maksājumi tātad reizi ceturksnī ir valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas, un gada deklarāciju sniedz, tad, kad gads ir noslēdzies. Tur arī tāpat tiek uzrādīti visi kopējie ieņēmumi, kopējie izdevumi, un tad no starpības arī aprēķina, vai ir maksājums vēl papildus iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Jā. Un 4. veids arī ir tā pati saimnieciskā darbība, bet nodokļu maksāšanas režīms jau ir mikro uzņēmuma nodoklis. Tas ir viens nodoklis, ko maksā reizi ceturksnī, tikai viens nodoklis, 25%. Un šeit gan ir jāņem vērā, bieži vien, kad jautā, kādu izdevīgāk izvēlēties, ir jāsaprot, vai ir izdevumi. Jo mikro uzņēmuma nodokļu gadījumā nevar atskaitīt izdevumus, tad 25% nodokli maksā no visiem ieņēmumiem. Ja? Un mikro uzņēmuma nodokļu maksātāju gadījumā ir tāds plusiņš, kas ir saimnieciskās darbības ieņēmumu konts. Latvijā vienīgā banka, kas to piedāvā, ir Industra banka. Bet, ja saimnieciskās darbības veicējs ir nolēmis, ka viņam izdevumu nebūs un viņš grib būt mikro nodokļu maksātājs, viņš piereģistrē saimniecisko darbību vidā, dodas uz Industra banku, atver kontu un pēc tam arī vidā paziņo par to, ka tas konts ir atvērts. Kas notiek? Notiek tā, ka visi saimnieciskās darbības ieņēmumi tiek ieskaitīti šajā Industra bankas kontā, un banka pati visu jau izdara, cilvēka vietā automātiski tiek ģenerēta mikro uzņēmuma nodokļu deklarācija, un nodoklis no ieņēmumiem automātiski ar bankas starpniecību tiek jau ieskaitīts valsts kasē. Vai patentmaksa ir arī piemērojama tādā gadījumā, ka, ja, piemēram, es nopērku preci kaut kādā bāzē par lētāku cenu un tad pārdod tālāk par dārgāku? Nē, patentmaksa nederēs šim režīmam. Tā būs, minēja jau samazinātā patentmaksa, pareizi viņu saucas. Ja? Un samazināto patentmaksu var izvēlēties tikai cilvēks, kas ir sasniedzis pensijas vecumu, vai kam ir piešķirta 1. vai 2. grupas invaliditāte. Un patentmaksai arī ir noteiktas jomas, kurās var viņu tikai reģistrēt, ja, un to arī regulē ministru kabineta noteikumi. Es nenosaukšu šobrīd no galvas, ja, bet šis nebūs tas veids, ko jaunietim izvēlēties, lai reģistrētu saimniecisko darbību. Vai arī pašnodarbinātam cilvēkam ir jāatskaitās vidā par notirgoto preci un ienākumiem? Nē, nav burtiski pašnodarbinātajiem jāatskaitās vidam par preci vai par ienākumiem, tātad naudu saņemto. Ja? Arī pie šī jautājuma pieskārāmies iepriekš runājot. Tā tad ir grāmatvedības uzskaita, uzskaitam saņemto naudiņu, uzskaitam, cik naudiņa ir iztērēta, lai iepirktu izējmateriālus, un tad rezultātā iegūstam šo peļņu. Tātad attiecīgi arī valsts ieņēmuma dienestam iesniedz pašnodarbinātā ziņojumu, kurā jau ieraksta to tīro peļņas rezultātu, to naudiņu, tieši to, kas ir nopelnīta, ja, kad no tās ienākošās summiņas atskaita tos izdevumus un tad tikai to cipariņu. Jo valsts ieņēmuma dienestam neinteresē, protams, tās nianses, tā grāmatvedības uzskaita ir jāveic tev pašai, ja, par to, ko tu dari un kā tev tas ir izdevies, bet tev ir pienākums iesniegt šo atskaiti, uzrādīt to savu peļņu, ko tu esi uzskaitījis, un samaksāt nodokli attiecīgi budžetā. Daudz skatītāji noteikti tagad šo skatās un domā, ārprāts, es tik ilgu laiku taisu un tirkoju savus paštaisītās preces, bet es nekad nekur neesmu ticis reģistrēts. Vai šādi jaunieši un cilvēki var droši doties pie jums un piereģistrēties, nebaidoties no soda par nezināšanu?
Protams, ka var doties un reģistrēties. Nu, doties fiziski nē, ja? Tātad reģistrē saimniecisko darbību elektroniski. Vids nesoda. Vids arī šobrīd, soda arī, vids arī soda, jā, bet šajā situācijā noteikti nē. Valsts ieņēmuma dienas strādā pēc principa konsultē vispirms. Tātad mēs veicam arī preventīvus pasākumus, arī sūtam vēstules. Ja gadījumā valsts ieņēmuma dienas rīcībā ir nonākusi informācija, piemēram, no trešās personas vai arī mūsu izskatot datus, kaut ko esam konstatējuši, ka mums ir aizdomas, iespējams, ka tu esi ievietojis reklāmu, piemēram, Facebookā, ja ka tu tirgo auskarus vai vēl kaut ko, regulāri ir šādas reklāmas, tad valsts ieņēmuma dienas var sagatavot vēstulīti un nosūtīt tev, jā, ar nolūku izvērtēt. Vai ir gadījumā saimnieciskās darbības pazīmes, tad tev būtu jāreģistrē saimnieciskā darbība. Ja nē, tad vienkārši sniedz paskaidrojumu, ja, jo valsts ieņēmuma dienas jau nezina, ko īsti tu esi darījusi, ja, bet tad vids sūtis tev šo vēstulīti ar nolūku izvērtēt un paskaidrot. Jā, un tad, ja tā darbība saprot, ka darbība nav reģistrēta, bet ir veikta un vajadzēja reģistrēties, droši to var darīt. Reģistrācija nenotiek ar atpakaļejošu datumu, reģistrējas no tā brīža, kad jau to ir konstatējis, bet no tiem ienākumiem, no tās saņemtās naudiņas, kas iepriekš ir nopelnīta, vēl nereģistrējot saimniecisko darbību, to uzrāda gada ienākuma deklarācijā un budžetā samaksā iedzīvotāju ienākumu nodokli. Ja. Tātad sots fiziski nav, ja, nesodīs par to. Jā, un arī pie šī visa gribu pateikt, nevajag baidīties, jā, arī tad, ja tikai tas ir raidījums, kurā tas ir saprasts, noklausoties, ka vajadzētu reģistrēties vai nezinu, kā to darīt vai ko tas sevi ietver. Valsts ieņēmuma dienas mājaslapā ir ļoti daudz un laba informācija par saimniecisko darbību, par reģistrēšanos, par nodokļu maksāšanas režīmiem, par atskaišu iesniegšanas termiņiem, kā samaksāt nodokli. Arī YouTube ir dažādi semināri pieejami arī par saimniecisko darbību un ne tikai. Ja. Un droši var zvanīt arī uz konsultatīvo tālruni. Tur ir ļoti atsaucīgi kolēģi, kas konsultē arī telefoniski. Super, skaidrs. Atcerieties, es jums pagājušajā nedēļā iedevu mājas darbu izdomāt kādu biznesiņu. Ko jūs esat sadomājuši par šo nedēļu? Mēs izdomājam biznesu, ko mēs kebabu pārdosim, un viņi sauks Turkish Kebab Boom. Mēs plānojam šo kebabu pārdot centrālu tirgu. Mūsu izmaksas par visiem projektiem, pārtiku iznāca 3 eiro vienam kebabam apmēram. Un mēs vēl plānojam, protams, pielikt klāt visu PVN un pašiem arī kādu naudu. Un mēs vēl iepakojam folijas arī pāris centi katram kebabam. Un laiks, apmēram, kamēr uztaisīt, būtu 5 līdz 13 minūtes. Bez gaļas taisīšanas, jo tas būtu ilgāk. Jā, tas būtu ļoti ilgāk. Cik tad īsti maksās viens kebabs? Jo, ja jau tās izmaksas ir 3 eiro, tad kāda būs tā gala cena? Mēs plānojam gala cenu kā 5 eiro. Labi. Un, protams, klāt vēl PVN. Jā, visus nodokļus pareizi ir. Kur jūs plānojat reklamēt savu šo biznesu? Kādā Instagramā, TikTokā? TikTokā. Jā, Instagramā, TikTokā. Sūtīt Facebookā. Sūtīt latviešu slavenībām, lai pamēģina mūsu kebabus reklamēt. Vai jūs arī apsvērtu paņemt kaut kādas, jūs zināt, tās Instagramā apmaksātās reklāmas, kur tu samaksā un tad cilvēkiem lecās ārā šīs reklāmas? Vai jūs arī tādas gribētu paņemt? Investēt? Jā. Izrādās, ka nav nekas sarežģīts. Ja tu vēlies nodarboties ar uzņēmējdarbību, taču tev vēl nav 18 gadi, tu vari kļūt par saimnieciskās darbības veicēju, kā fiziskai personai, izvēlēties savu maksāšanas režīmu un taisīt savu ceļu uz savu pirmo miljonu, lai tev veicas. Taču es turpināšu izzināt šo nodokļu tēmu. Īstenībā te nav nekā biedējoša, tieši pretēji, ļoti interesants un noderīgs lietas.